Komunistiskā genocīda upurs Latvijā piemin divas reizes gadā – 25. martā un 14. jūnijā, kad no savām mājām un dzimtenes svešumā tika aizvesti daudzi tūkstoši latvieši. Tikpat daudz no viņiem dzimtajā Latvijā vairs neatgriezās. Kluss un tukšs palika arī Kurzemes krasts. Jūras līnija kļuva par Padomju Savienības ārējo robežu. Zvejnieku laivas denacionalizēja vai iznīcināja, ievelkot kāpās. Aculiecinieks stāsta, ka gadiem krātās laivas pacēla un no liela augstuma meta zemē. Tā ar laivām kopā aizgāja vienīgais, ko piekrasts vīri mācēja – zvejnieka amats. Nu, un tad, kad bija tas lielais pārāvums, tad, kad ar laiviņām no katra ciema jūrā nelaida, bija tie 50 gadi pa vidu, likās paņems vienu tīklu, vienu laivu, un tagad pēc tā uztaisīs kopiju, un viss būs kārtībā. Tā nenotiek. 1949. Gadā, 25. martā, apmēram 44 tūkstoši Latvijas pilsoņi tika iekļauti to cilvēku sarakstā, kas no skolas soliem, dzīvokļiem un mājām tika aizvesti uz vagoniem. Sievas nošķīra no vīriem, bērnus no vecākiem, daudzi vairs nekad nesatikās. Izsūtīšanas kāra galvenokārt turīgākās un izglītotākās ģimenes. Jau pirms 88. Gada pa zvejnieku ciemiem vecie tēvi stāstīja, kas būs, ja no tiem ciemiem izies Padomju armija ārā. Tur būs zāvētavu, tur būs saldētavu, darīs to, un dēlu mazdēlu spīdošām acīm staigāja pakaļ, viņi to visu bija sevi uzsūkuši ar domu, ka viņi reiz ies jūrā, ka nebūs vairs tās liegums caur sliktām analīzēm un sliktiem papīriem, ka nevar tikt uz lielajiem kuģiem un pāri robežai, jo tas nemieris jau ir visur iekšā. 1948. Gadā komunistiskā partija gatavojās sākt veidot zemnieku un zvejnieku kolhozus pēc Krievijas parauga. Latviešu zemnieki nevēlējās labprātīgi atteikties no savas zemes, no laivām, lopiem un darbarīkiem. Kurzemes piekrasts ciemos ieviesa aizliegtās zonas statusu. Tanīs laikos mums bija šausmīgi grūti, mums tikai ar caurlaidēm mēs varējām braukt. Un tad es no Ventspils izrakstījos ārā un pierakstījos Miķeltonu mājā, lai mēs varētu dabūt caurlaides. Jūs tā kā vietējie? Uz māju devu tikai trīs caurlaides. Ar mums bija vīra brālis ar savu ģimeni un vīra māsa ar savu ģimeni. Tā kā mums vajadzēja vismaz kāds 10 caurlaides, un tos sodus mēs esam maksājuši bez savu jēgu. Par ko tas sodīja? Par to, ka, piemēram, vīrs man sarkanā bāka visu mūži nobrauc, un tur uz kuģi bija pass, un ne jau vienmēr to pass paņēma, ka iznāca braukšana uz Miķeltonu. Tādā kara klausības apliecība atkal jāmaksā. Nu, par to, ka nebija atbrauc. Skaties rubļos? Man liekas, vai nebija 10 rubuļi. No Ventspils līdz Miķeltonim bija 4 pārbaudes posteņi. Tad jau vecais tēvs viss mūži jūrā gājis. Nu, kādreiz gribēja aiziet uz jūru pasēdēt. Tad Danoņa rāti ir novilkts, un viņš tur aizgājis pasēd, un aizved viņu uz sastāvu, ka tā ir laika sauc. Man par to, ka paskatīties uz jūru. Kas ar laivām notika vectēvam? Taču kādu laivu droši vien bija? Jā, nu tās, es nezinu, tās jau var aizgājis zūdībā. Nu, 50. Gads tiekuma sākuma aizliedz jau iet jūrā, un tad jau viss zvejnieks, kas tur bija, tas viss pajuka. Un cilvēki jau, kas tur, nu, kaut ko darīja, kaut ko strādāja ar zivim, viss jau aizbrauc. Man stands aizbrauc projām, vienu uz mērstrakts, citur aizbrauc. Nu, visā, daudz cilvēku aizbrauc, jo darbi jau vairs nebiedzēt. Bet tajā laikā gan tēvs, gan vectēvs viņi gāja jūrā. Jā. Tur viss gāja jūrā, viss vīrieši. Nu, lielāko tiesu kaut ko zvejniecību nodarbojas. Protams, tur lauksaimniecības zemes nav, bet zvejniecība tur bija. Un sava saimniecība un viss. Tur jau, kad aizslēdza to jūrmalu, tad jau viss ciem puikas, viss jau aizgāja vai uz Sīkragu, vai uz Mērstragu, vai uz Ventspils, sarkano bāku atnāca, jo tur jau vairs jūrā nevarēja iet. Es teicu, mums tur bija tāda maza vietiņa, kur bērni varēja jūrā tikt. Un tad arī bērni, kā jau bērni, aiziet aiz to dzeloņdrādu žogu un robežsargu savāc un ved omām mājās un omām teica, mājī. Sibīrijas sniegos izsūtīto cilvēku piemiņai. Rīt pie Latvijas brīvības simbola brīvības pieminekļa tiks nolikti ziedi. Visā Latvijā kapos aizdegs svecītes, bet divnamos izskanēs aizlūgumi. Ventspilī 25. martā, 4. pēcpusdienā, visi aicināti uz tikšanos tilta dārzā. Gonda Pūrnieciņš, Odziņš, Kurzemes televīzija.